gaidot lielo lomu, sāku ilgoties pēc labi pagatavotas zivs. Restorāns un kafejnīca Chocolate & Pepper. Draudzīga vieta ģimenēm, ēdienkarte visām gaumēm, individuāla pieeja un risinājumi svinībām. Chocolate & Pepper savas durvis vēra pirms 14 gadiem. Toreiz gan kā kokteļbārs ar vairāk kā 50 kokteļu veidiem. Bet jau pusotru gadu iestādījums mainīs ne tikai savu vizuālo tēlu, bet arī konceptu. Tagad tas ir viss pilnīgi pamainījies. Iespējams, ka tā būtu tāpēc, ka ir mums vadītāji ir kļuvuši par vecākiem. Tas varbūt bijis ir, teiksim, tā kā tāds grūdienis. Tagad mēs esam pārgājuši no kokteļbāra uz šo ģimenes restorānu. Draudzīgi ģimenēm noteikti. Pasniedzam ļoti dažādu veidu ēdienus. Sākot no uzkodām līdz tur siltajiem ir arī mums voki, sushi. Protams, branči, tā ir mūsu, teiksim, ar vadītāju luteklīts mūsu, kuru mēs centāmies no pagājušā gada, jo gribējām pagājušā gada, bet diemžēl nesanāca. Esam branči sākuši taisīt. Bet kā liekas Anijai? Kāds dzēriens šovasar obligāti jāpamēģina? Šovasar noteikti, mēs noteikti ieteiktu nobaudīt mūsu frapes. Mūsu jaunatklājums, tas ir kaut kas, teiksim, mazliet diētisks, patīkams, teiksim, no tādiem augsts dzēriens ar ledu kombinācijā, bet ļoti patīkams. Šokolādes saldumiņš un pipariņa asumiņš. Šīs īpašības piemīta restorāna kafejnīcas kolektīvam. Mēs tā kā dalamies, mums virtuvē pārsvarā ir puiši. Un zālē mums vārsā ir meitenes, tad mūsu attiecībās noteikti savstarpējās vienmēr būs šis saldumiņš un pipariņš, jo, lai viens otram, teiksim, izdabātu, ir mazliet jāpiestrīķējas, jāpievīlējas, bet vienmēr viss ir vislabākajā kārtībā un cenšamies uzturēt visu uz visiem simts.